Vai atceries, ar kādu rakstu vietu mēs pagājušās reizes sarunu nobeidzām? Jā, atceros. Un Dievs uzlūkoja visu, ko viņš ir darījis, un redzi, visi bija ļoti labs. Es pat padomāju, vai es arī esmu laba. Un ko tu izdomāji? Nezinu, laikam jau nē. Ja es būtu laba, tad mani netrenkātu ar putekļu lupatu un ar putekļu sūcēju. Man liekas, ka tagad ne viss ir labs. Un kas visu sabojāja? Tas ir grēks. Kas ir grēks? Nu, nepaklausība Dievam ir grēks, un katra netaisnība ir grēks. Nepaklausība, netaisnība. Jā, tad jau sanāk, ka neklausīt vecākus arī ir grēks, un smieties par citu arī ir grēks. Pareizi, melot, zakt, darīt otram pāri, smieties par otra nelaimi. Tas viss ir arī grēks. Jā, sapratu. Un arī smieties par to, ka kāds ir savādāks nekā tu. Arī ir grēks. Jā, redzi, Dievs mūs radīja, lai mēs būtu sadraudzībā draudzētos ar Dievu un arī ar cilvēkiem savā starpā. Bet grēks izbojāja šīs attiecības. Un grēks ir viss, ko mēs darām, runājam vai domājam pretēji tam, kā ir Dievs teicis. Bet tas ir šausmīgi. Es, tad sanāk, ka viss, ko mēs daram bez ticības Dievam, ir grēks? Nu, tā varētu teikt gan. Un tikai tāpēc, ka Dievs ir labs, viņš mūs mīl, žēlo un dod mums risinājumu mūsu grēka problēmai, ka varam viņam uzticēties, paļauties uz viņu un dzīvot kopā ar viņu katru dienu. Cik labi. Bet kur tad grēks radās? Nu, tas viss ir rakstīts Bībelē. Šodien es tev pastāstīšu, kā pasaulē ienāca grēks. Cik interesanti. Es gribu zināt. Kad Dievs bija radījis pirmos cilvēkus, Ādamu un Ievu, tad Dievs tas kungs pavēlēja cilvēkam sacīdams, no visiem dārza kokiem tu drīkst ēst. Bet no laba un ļaunā dzīšanas koka, no tā neēd. Jo tai dienā, kad tu no tā ēdīsi, tu mirdams mirsi. Tāds dīvains nosaukums tam kokam. Jā, jau koka sākumā un tajā nosaukumā jau ir kaut kas ļauns. Dievs jau gribēja tikai labu. Viņš visu radīja labu. Nu jā, bet kā? Bet Dievs teica, ka nedrīkst ēst no tā koka. Kas notika tālāk? Nu, kamēr cilvēki paklausīja Dievam, viņiem klājās ļoti labi. Aha. Bet čūska, viņa bija visviltīgākā no visiem lauku zvēriem, ko Dievs tas kungs bija radījis. Un tā teica sievai. Vai tad tiešām Dievs ir teicis, neēdiet ne no viena koka dārzā? Ar to čūsku laikam kaut kas nebija kārtībā. Viņa nebija laba, vai ne? Nebija. Bet arī Dieva ienaidnieks Sātans tiek saukts par pūķi un veco čūsku. Viņš vienmēr melo, grib cilvēkus novērst no ticības Dievam, apmānīt un atšķirt no Dieva. Šausmīgi tas ir. Bet tagad klausies tālāk. Sieva teica čūskai. Mēs varam ēst no visiem dārza augļiem, bet par tā koka augļiem, kas ir dārza vidū, Dievs sacīja, neēdiet no tā, neaiztieciet to, citādi mirsiet. Mirt jūs nemirsiet, jo Dievs zina, ka tajā dienā, kad jūs no tā ēdīsiet, jūs acis atvērsies, un jūs būsiet kā Dievs. Zināsiet, kas labs un kas ļauns. Bet čūska taču meloja, vai ne? Jā, viņa meloja. Bet Ieva sāka skatīties uz koku. Un viņai likās, ka koks ir labs, lai no tā ēstu. Un ka tas jo patīkams acīm un iekārojams, ka tas dara gudru. Un viņa ņēma no tā koka augli un ēda. Un deva arī savam vīram. Kas bija ar viņu, un arī viņš ēda. Bet tas taču bija grēks, vai ne?
Dievs taču teica, neēst no tā koka. Jā, tā bija gan, bet viņš ne tikai neticēja Dievam, kurš teica patiesību, bet vēl ļaunāk viņa bija sākusi ticēt Dieva ienaidniekam, Sātana un čūskas meliem. Jā, un kas notika tālāk? Tad viņu abu acis tapa atvērtas, un viņi ieraudzīja, ka viņi ir bez apģērba. Un viņi ņēma koku lapas un taisīja sev no tā apģērbu. Tad viņi sadzirdēja Dieva tā kunga balsi, kas dārzā staigāja dienas vēsumā. Tad Ādams un Ieva paslēpās no Dieva. Paslēpās? Bet kāpēc viņi paslēpās? Nu, tāpēc, ka viņi saprata, ka viņi grēkojuši un darījuši sliktu. Tāpēc viņi ļoti baidījās. Jā. Bet Dievs parādīja, ka mīl cilvēkus un grib būt ar viņiem kopā. Un Dievs tas kungs sauca cilvēku sacīdams, kur tu esi? Un tas atbildēja. Es dzirdu tavu balsi, bet man ļoti bail. Es esmu kails un man ļoti bail. Es pārbijos. Dievs atbildēja, kas tev teica, ka tu esi bez drēbēm? Vai tik tu neesi ēdis no koka, no kura es tev aizliedzu ēst? Un grēka rezultātā sākās pirmās nesaskaņas. Pirmais strīds. Jā, bet tā sieva, ko tu man devi, viņa man deva no tā koka augu un es ēdu. Čūska mani pievīla un es ēdu. Un Dievs tas kungs sacīja čūskai. Tādēļ, ka tu to esi darījusi, tu esi nolēdēta visu lopu un lauku zvēru vidū. Uz sava vēdara tev būs līst un putekļu sēst visas tava mūža dienas. Fui, cik labi, ka te nav nevienas čūskas. Jā, taisnība. Čūska arī kaut kur mazliet ir līdzīga tiem putekļu sūcējiem, kas mani trenkā. Fui! Dievs pasludināja, ka nāks glābējs un uzveiks Sātanu visu to ļaunumu. Cik labi! Jā, bet kas notika tālāk ar tiem cilvēkiem? Nu, Dievs teica, ka tagad cilvēkiem pašiem būs grūti jāstrādā, lai maizīti būtu ko ēst. Dievs Ādamam un Ievai deva savas drēbes, ādas drēbes, un teica, redzi, cilvēks ir kļuvis kā kāds no mums, zinādams labu un ļaunu. Bet, ka tas tagad neizstiep savu roku un neņem arī no dzīvības koka un neēd un nedzīvo mūžīgi, tā Dievs, kas kungs, izraidīja viņus no ēdenes dārza. Žēl, es gan gribētu dzīvot mūžīgi, bet kāpēc Dievs nevarēja ļaut viņiem ēst no tā koka? Nu, ja viņi tur paliktu, tad viņi mūžīgi būtu tādi nelaimīgi. Mūžīgi? Un viņiem mūžīgi būtu jādzīvo grēka sabojātā dzīve. Bet Dievam bija labāks plāns. Bet to es tev pastāstīšu nākošajā reizē. Labi, es jau arī esmu daudz grēkojusi. Mīļie bērni, jums jau droši vien arī ir sanācis nepaklausīt savus vecākus. Vai kādu apbēdināt, man arī. Lūksim, miļa, par to Dievu. Lūksim Dievam piedošanu. Es arī lūkšu Dievam piedošanu. Mīļais Dievs, piedod visus manus grēkus. Piedod, ka es esmu tik daudz kādam pāri darījusi un neesmu tevi paklausījusi. Mīļa bērni, nākošajā reizē mēs uzzināsim, kas vēl tālāk Bībelē notika? Uz tikšanos nākošajā reizē, bet es atpūtīšos tagad. Ja gribi zināt to, tad nāc un slīd. Ja gribi zināt to, tad nāc un slīd.